Viņš saka, ka tā ir diezgan nopietna lieta, izaicināt pilni, kad mēs vēlamies lietas, kuras citiem cilvēkiem piemīt vai pieder. Several times this week, Vairākas reizes šajā nedēļā. I've had conversations with people in person or online Man bija vairākas sarunas ar cilvēkiem personīgi vai caur tīmekli about why is my life so hard? par to, kāpēc mana dzīve ir tik grūta. I want an easy life like that person over there has. Es vēlētos tādu vieglu dzīvi, tā kā tai personai tur piemīt šī dzīve. I try to do the right things. Es cenšos darīt tās pareizās lietas. I try to listen to God. Es cenšos ieklausīties Dievā. Yet my life is still so hard. Un joprojām mana dzīve ir tik grūta. Some of it in these conversations, it was greed. Šādās daļa no šīs sarunas ietvēr to, ka tajā bija iekšā alkatība. Why do they have a nice house and I don't have one? Kāpēc tiem cilvēkiem ir jauka māja un man nav? Why do they have a new car and I don't have one? Kāpēc šiem cilvēkiem ir jauna mašīna, bet man tādas nav? Why do they seem to have everything they want? Kāpēc viss tas, ko citi vēlas, viņiem piemīt, jeb pieder? And they don't work as hard as I work. Un viņi nestrādā tik smagi, kā to daru es. So yesterday when I was helping to work with the wood, Vakar, kad man bija iespēja palīdzēt pie malkas I zāģēšanas, got to thinking about that. man par to bija jādomā. About how God creates a tree Kā Dievs ir radījis koku, piemēram, and it's in the middle of the forest kas ir meža vidū. and it's beautiful. Un katrs no tiem ir It's brīnišķīgs. God's creation. Dieva radība. But is that really what God wants that tree to be? Bet vai Dievs patiesi vēlas tikai tam, lai tas koks būtu? Pat? A man can come along and cut the tree down. Jo var atnākt cilvēks un šo koku vienkārši nozāģēt, nocirst. Now that tree can become something else. Tajā brīdī tas koks ir kļūt par kaut ko citu. It might be a strong beam to hold up a house. Tas var kļūt par kādu ļoti spēcīgu brusu, kas notur mājas svaru konstrukciju. A carpenter might shape it into a plank to make it into stairs so you can go from the first floor to the second floor. Galvnieks no tā var pagatavot brīnišķīgas kāpnes, kas palīdz cilvēkam nokļūt no viena stāva citā. It might become an axe handle, strong. Var kļūt par ļoti stipru cirvju kātu, So it can make that wood into other types of wood. ka šis koks var padarīt citus kokus par kaut ko atkal pagatavot, instrumentus, lai pagatavot citu kaut ko no citiem kokiem. But all of those things cannot take place Bet visas šīs lietas nevar aizņemt to vietu, nozīmi. unless that wood is changed, Iekāms tas koks nav pārveidots, pārmainīts. unless that wood is shaped, Līdz tas koks nav iegūst citu formu, veidojumu. and the rough points cut off of it. Un kur viss grubļainais, atskabainais nav noņemts nost. Only then can it truly be helpful to other people. Un tikai tad tas patiesi kļūt par kaut ko noderīgu citiem cilvēkiem. It's the same thing in our lives. Un līdzīgi arī mūsu dzīvēs. God is shaping us, Dievs mūsu veido, formē. and He's smoothing out the rough spots. Viņš līdzīgi kā ar kādu smuršpi izņem ārā no mūsu dzīvēm tās nelīdzinās grubļainās lietas. And He has a purpose for us. Un viņam ar to ir kāds nodoms pie mums. We're not all supposed to stand out in the forest and be beautiful. Mums visiem nav līdzīgi kā, teiksim, piemēram, kokiem jāstāv meža vidū un vienkārši skaisti jāizskatās. And we're not all supposed to be axe handles. Un ne visiem mums jākļūst, piemēram, līdzīgi, ar līdzīgu nozīmi kā kātiem priekš kādiem instrumentiem. Or strong beams. Vai kā stiprām brusām. But God has a purpose for us. Bet Dievam ir kāds nodoms mums katram. And when hard times come into your life, Un tad, kad atnāk grūti brīži, notikumi jūsu dzīvēs, some of those hard times are to help create you into what God wants you to be. kad caur šīm grūtajām lietām notiek šis veidošanas process, kurā Dievs mūs veido par to, ar kādu nodomu viņš ir gribējis mūsu dzīvi pārmainīt. And when we complain and gripe, Un kad mēs par to sūdzamies un esam neapmierināti, and we envy other people for the life that they have, un mēs sākam nedaudz ienīst pat citus cilvēkus par to dzīvi, kas viņiem pieder,
then we're saying God doesn't know what he's doing with my life. tad mēs ar to arī pasakām, ka Dievs īsti nemaz nezina, ko ar manu dzīvi darīt. Viņš kaut ko ne tā sadarījis. If you're supposed to be an axe handle, Ja tev ir jābūt līdzīgi ar piemēru pēc kā šim kātam priekš cirvi, you're not going to be a very good beam. tu nekad nebūsi par ļoti spēcīgu brusu. If God wants you to be a pastor, Ja Dievs vēlas, tad tu piemēram kļūt par sludinātāju, but you want to play the piano, bet tu vēlies tā vietā spēlēt klavierus. it's not going to work. Tas nestrādās. God has a purpose for you. Dievam ir kāds nodoms jums. Maybe he's working on your anger. Varbūt Dievs strādā pie tavām dusmām. Maybe he's working on your patience. Varbūt viņš strādā pie tavas pacietības. Maybe he's working on your love for other people. Varbūt viņš strādā pie tavas spējas mīlēt citus cilvēkus. But he's working. Bet viņš strādā. And that work sometimes is not easy on us. Un šis darbs pie mums nevienmēr ir viegls, panesam. Sometimes it's almost like taking an axe and splitting that wood. Un līdzīgi reizēm varbūt tā sajūta, kā ar cirvi ņemt un pārskaldīt koka gabalu. Because sometimes as humans, Jo dažkārt mums kā cilvēkiem, we're as hard as that wood is. tad dažkārt esam tikpat cieti kā šis koks, We piemēram. don't listen to God. Mēs neklausamies Dievam. This week, Šajā nedēļā, I hope you'll look at the things that come into your life kad jūs uzlūkosiet tās lietas, kuras ienāk jūsu dzīvē, is not something to put up with. ka tās nav lietas, kuras vienkārši atmest vai kuras, par kurām nebūtu apmierināti, But something to learn from. ka tās būtu lietas, no kurām mēs mācītos. And what about that wood that we cut yesterday? Kā ar to koku, piemēram, kokiem, ko mēs vakar sazāģējam? What's its purpose? Kāds ir šī koka nodoms, jeb nolūks, kam tas ir paredzēts? Well, we're going to split it Mēs to saskaldīsim, and season it, tas ir izžūs, and then we're going to burn it, un tad mēs to sadedzināsim. and it's going to provide warmth. Un tas sagādās mums siltumu. Maybe God just wants you to be warm for other people. Varbūt tas, ko Dievs no tevis vēlas, ir vienkārši būt sirsnīgiem, siltiem, tajā nozīmē priekš citiem cilvēkiem. Maybe that's what he's wanting to teach you. Varbūt tas ir tieši tas, ko viņš vēlas tev iemācīt. To love your neighbor. Mīlēt savu tuvāko. You might look at it in the Bible. Un ja mēs uz to skatāmies no Bībeles, Jesus talks about that a whole lot. Jēzus par to ļoti daudz runā. Have a good week. Lai jums ir jauka nedēļa. If I can help you in any way, let me know. Ja es varu kā jums palīdzēt, dariet man to zināt. Paldies. Thank you very much.